kā gāja un kāda sajūta šobrīd? Domāju, ka sajūta pašlaik ir laba, jo tiešām šogad bija rekordliels pieteikumu skaits un mums bija jāizvērtē 26 dažādi pakalpojumi, pakalpojumi 14 sistēmas, ja jānovērtē šie skolotāji. Un kad mēs saņēmām šos pieteikumus, mēs īstenībā bijām patīkami šokēti, jo tik liels pieteikumu skaits nekad nebija bijis un līdz ar to žūrijai bija smagi jāvērtē. Bet tā labā ziņa ir tā, ka faktiski jau arī statistika to rāda, ka nozarei apgrozījums pieaug, eksporta rādītāji pieauga, un tāpēc arī ir loģiski, ka pieauga arī, teiksim, pretendentu skaits, un man ir prieks par visām tām pelēm, kuras mēs šodien izdalījām un kuras mēs pasniedzām, un es domāju, ka nākamgad mēs varētu sagaidīt vēl lielāku pieteikumu skaitu. Vai pašā sākumā, pašā projekta sākumā, pirmsākumos, vai bija doma, ka sasniegsiet tik tālu, aiziesiet tik tālu, ka būs tik daudz pieteikumu, būs tik daudz labi projekti un būtu izvērtējis to pašu labāk? Nu, īstenībā, es domāju, ka tad šī mums ir septītās peles, ja, kuras mēs dalām. Es domāju, ka nu, mēs nedomājām nekad, kad būs tik liels šis pieteikums skaits. Un mēs vienu gadu mēs mēģinājām, jo mēs visu laiku gribējām nominēt arī apbalvot labākos cilvēkus. Un mums bija vienu gadu mēģinājums apbalvot labāko projektu vadītāju. Un tur mēs saskārāmies, ka cilvēki nepieteicās. Bet par šiem ieskolotājiem šī nominācija mums ir otro gadu. Ja man ir prieks, ka tiešām piesaku savus labākos e-skolotājus vai e-projektu vadītājus dažādas, ja, kur cilvēki ir pārvarējuši, man liekas, arī zinām mērā to barjeru, kad ok, es varu pieteikt savu uzņēmumu, bet es nevaru pieteikt cilvēku, un tagad tas ir pārvarēts. Ja, man ir prieks par to, jo faktiski gan šie labie pakalpojumi, labie biznesa risinājumi, labie skolotāji, ja, tas viss ir, teiksim, viņu suminēšana, par viņu runāšana par viņiem, ja. Tas viss veicina to, kad es ceru, ka tas veicina to, kad aizvien vairāk jauniešu ienāks IKT nozarē, jo tā ir viena liela problēma, ar ko mēs saskaramies, ja, kad lai jaunieši, kuri it kā nevis it kā, bet viņi dzīvo šajā virtuālā vidē, bet viņi ne tik daudz, cik mēs gribētu izvēlās IT specialitātes. Un kā vispār jūs pēc tā ir tā attīstība šai nozarei? Kā vispār, kā varbūt to uzlabot? Kādas soļas jāsvēlē uzlabot šo visu? Es domāju, ka ja mēs runājam par nozari, tad faktiski IT nozara ir tā, kurā atkal 12. Gadā bija ienākuši 500 jaunu uzņēmumu. Nozara visu laiku attīstās, visu laiku, teiksim, ir jauni cilvēki, kas beidz studijas vai kuri pat nav beiguši studijas, viņu veidos, viņiem ir traka ideja, viņi saprot, kā šo ideju var realizēt, ja? Tas pats infogramas stāsts kaut vai, ja? Kur tev vajag ideju, un otrs ir, ka tev ir jāsaprot, ka ja tu kaut ko radi, tu to radi pasaulē. Tu uzreiz jau domā par pasauli, nedomā par Latviju, un mūsu tirgus ir mas, un tāpēc arī mums varbūt bija šī tēma vienotājs digitālais tirgus, ka mums ir jāsaprot, ka Eiropa ir ļoti liela, un mums ir vismaz jādomā par šo Eiropas tirgu, un tad ir tie jautājumi par valodu, jautājums ir par dažādiem standartiem, par viņu sadarību, ja, par visiem šiem jautājumiem, un par to ir jādomā, un es domāju, ka ja mēs runājam par augstskolu izglītību, mums viņa ir laba IT nozarē. Tas, ko mēs gribētu un ar ko mēs arī, kāpēc mums arī ir šī nominācija labākais skolotājs, kad faktiski mēs gribam, lai skolās būtu ar vien vairāk šo labo skolotāju, kas māca dabaszinības, kas māca informātiku, kas aizrauja skolēnus, lai viņi pēc tam varētu iet un studēt. Jo tad, kad cilvēks ir nozarē, tad, ja viņš ir atnācis uz nozarē, tad tur viss ir kārtībā. Ja? Tad viņam gribas interesantas, labas projektas un cilvēkiem patīk šis darbs. Bet galvenais ir, lai viņi atnāk līdz tai nozarē. Vai drīkst pateikt, ka šī diena šodien tā ir atskaites punkts nākamam gadam, nākamam nominācijā, nākamam pelēm? Principā tas ir, varbūt, uzprātā nodomāt, ko darīt tālāk? Principā šis ir tā liktas konferences, kas tradicionāli novembra beigas, decembra sākums, tas ir tā kā atskaites punkts vienam gadam, ja, un tad sākas nākamais gads. Un ja mēs domājam, ko mēs darīsim nākamā gadā, tad viena lieta, pie kā mēs jau esam šogad strādājuši un domājam strādāt nākamgad, tas ir šī digitālās programmas asamblē, kas ir 15. Gads, kad mēs būsim prezidentējošā valsts, un mēs ļoti gribam, lai šī asamblē notiktu Rīgā, lai mēs varētu pastāstīt visiem par to, kas mums šeit Latvijā ir, ko mēs darām, kādas pakalpojumus mēs piedāvājam, kāds ir šis mūsu servis, jo visiem ir skaidrs, ka Igaunija ir laba, bet mēs gribam, lai visiem tikpat viennozīmīgi ir skaidrs, ka Latvija ir laba.